Re, viss ēters ir te! Bet medūzas līdz šim Latvijā varēja sastāvēt tikai jūrā un pludmalē, bet nu pirmo reizi arī invazīva saldūdens medūzu suga. Medūzas atrastas Cēsu novada Drabešu pagasta dīķī. Tas atklāja dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti, kuri darbojas projektā Life Reef un pēta aizsargājumos jūras biotopus. Kā norāda projekta vadītā Ilze Sabule, medūzu ceļš līdz dīķim Latvijā nav zināms. Vēl nav izpētīta sugas ietekme uz ekosistēmām, tādēļ medūzas nevajag pārvietot. 2 eiro monētas lielās, balti caurspīdīgās medūzas cilvēku veselībai nav bīstams, bet var būt barības konkurence zivju mazuļiem. Latvijā visticamāk medūzas nokļuvušas ar putniem, pielīpotiem pie kājām vai arī ar eksotisku ūdens augu stādiem. Cilvēku neapzināta rīcība un klimata pārmaiņas ir iemesli, kādēļ suga izplatās aizvien tālāk no izcelsmes vietas Ķīnas un Japānas. Saldūdens medūzas iepriekš manītas Polijā, Zviedrijā, Somijā, Krievijā un Lietuvā. Visticamāk tās izplatīsies arī citās ūdens tilpnēs, tāpēc dabas aizsardzības pārvalde aicina ziņot, kur medūzas ir redzētas, rakstot uz invazīvs@daba.gov.lv.